Labrīt, labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, iespējams, aiz muguras jūs arī redzat paklāju, mēs tiešām stāvam uz paklāju, bet uz sarunu esmu aicinājis Saeimas aizsardzības un iekšlietu komisijas deputātu Artu Švinku, un tas tādēļ, ka Saeima šodien varētu lemt steidzamības kārtā skatīt likumprojektu par Sēlijas poligonu izbūvi. Labrīt, un sakiet, kādēļ šis likumprojekts ir tik būtisks, kādēļ tik svarīgi izbūvēt šo Sēlijas poligonu? Nu, mēs zinām, ka Sēlijas poligons šī tēma ir jau kādu laiku, un mēs saprotam, ka ir beidzot jāķerās darbiem klāt, un mēs komisijā jau kādu laiku esam gatavi, kad līdz ko no ministra kabineta tiks mūsu komisijai nodots, mēs šo likumu skatīsimies. Protams, man personīgi, es neesmu redzējis, es labprāt redzētu, vai šis ir tikai Sēlijas poligona likums, vai poligonu tāds jumta likums, kas arī varētu būt, bet cik es saprotu, ja šodien ministra kabinets nodos komisijai, mēs esam jau tuvākajā laikā gatavi šo skatīt. Jā, un Saeimans arī vēl par kādiem būtiskiem grozījumiem valsts robežas likumā. Jā, šis arī ir pilnīgi loģiski un saprotam. Jau pietiekoši ilgu laiku, jau gan arī 2 gadus ietiek nepārtraukti pagarināts ārkārtas situācija uz Latvijas-Baltkrievijas robežu. Un šis nav labs veids, kādā veidā to darīt, ja mēs redzam šī problēma, ko mēs acīm redzam, kad diktators Lukašenko veic šo hibrīdu karu, kā ir šis apdraudējums un robežu drošība un kopā sabiedrības drošība, šī ir ārējā Eiropas Savienības robeža, ir ārkārtīgi svarīga. Nu, pilnīgi loģiski, ka vienā brīdī šis jautājums arī tiek veidots kā atsevišķi robežsardzes un robežas likumus. Protams, mums progresīviem ir vairāk iebildumi. Mēs nesaskatām, kāpēc vajadzēja šādā veidā veidot ar steidzamības kārtā, jo vairāk 2 gadu laikā šis ārkārtas situācija tiek pagarināta, varēja savlaicīgi sagatavot. Arī ministra kabinets pirms mēneša, ja nemaldos, šo lēma un varēja tomēr mazliet vairāk iedot laiku, lai mēs varētu tomēr kvalitatīvi šo sagatavot. Un arī tieši šis kvalitātes jautājums šajā likumā ir tas, ko mēs iebilstam, jo mēs pilnībā saprotam drošību, to nozīmīgumu, bet tāpat laikā vienmēr jāslāgo cilvēktiesības, un šis balanss ir ārkārtīgi svarīgs, un tas pats arī attiecās par medijiem. Šajā likumā nav paredzēts mediju piekļuve robežai. Līdzīgi jau tas ir šobrīd? Jā, tas, jo šobrīd ir ārkārtas situācija, un tas būtiskais ir tas ārkārtas situācijas, šie visi elementi tiek pārnesti automātiski uz patstāvīgo likumu, kas tiek automātiski instrumentalizēts. Tas nozīmē, ka žurnālistiem varētu būt gan arī pat neiespējami ziņot par to, kas notiek uz šīs pašas robežas. Šis būs tas, ko mēs nesīsim uz otro lasīm. Man liels paldies komisijas vadītājiem un komisijai, kas deva tomēr nedēļu laiku priekšlikumu sagatavošanai un iesniegšanai. Mēs to arī izmantosim. Un es domāju, šeit nav nekāda apdraudējuma drošībai, jo arī Lietuva līdzīgā situācijā tomēr iestrādāja likumā, ka ir iespējams gan medijiem piekļuve, gan arī nevalstiskajām organizācijām. Šie būs tie 2 pamatelementi, ko mēs ienesīsim, un man ir absolūti pārliecība, ka gan robežsardzē tas tieši otrādāk palīdzēs. Sabiedrības informētības caurspīdīgums ir tas, kas noņem jebkādas bažas, šaubas un kvalitatīva žurnālistika var tikai palīdzēt. Ko mēs arī gatavi ienest ir nevis likumā vienkārši paredzēt, kad žurnālists var iet un nākt, kad grib un kā grib, bet ministru kabinets varētu būt tas kas nosaka kritērijas kārtību, kādā veidā tas ir. Jo mēs arī saprotam apdraudējumu, mēs saprotam bažas, kad ir arī eksistē cilvēki, kas sevi uzdod par žurnālistiem, kas pasaka, ka es esmu žurnālists un tālāk dodiet man visu informāciju, rādiet man visu, ko var. Vai arī blogeri, kas mūsdienās arī var būt kā žurnālisti, bet kvalitatīvi šos jautājumus risinot likumā var arī mierīgi to atrisināt. Pēdējās 2 nedēļās daudz izskan runa par koalīcijas paplašināšanu. Šodien jums ir pirmā saruna progresīvajiem ar ministru prezidentu. Ar kādām domām dosieties uz ministru kabinetu? Nu, šeit neiet runa ar kādām domām. Mēs esam sagatavoti, mēs esam šodien uzaicināti ar sarunām ar jauno vienotību. 2:00 mums šīs sarunas būs. Mums nav iezīmēta konkrēta dienas kārtība, par ko mēs runāsim, bet mēs esam gatavi ienest savus jautājumus. Mēs esam gatavi runāt gan par formu, gan par saturu. Mums ir svarīgi savi jautājumi, gan uzklausīt jaunās vienotības redzējumu. Mēs esam redzējuši šonadēļ arī jaunās vienotības valde, jau iezīmējuši savas prioritātes. Mēs esam gatavi to uzklausīt, un mūsu saturiskie jautājumi, es domāju, visa sabiedrība to jau zina. Tā ir vardarbība pret sievietēm novēršana, Stambulas konvencija, partnerattiecību jautājumi,
sociālie jautājumi. Vai jūs esat lēmuši, uz kādiem notiekumiem jūs būtu gatavi pievienoties koalīcijai? Nu, mēs šādas uzstādījumus neejam. Mums tomēr ir svarīgas sarunas. Mēs saprotam sarunas gaitā, ja partneri tomēr ir gatavi nest savu redzējumu, uzklausīt otru, tad sarunas gaitā mēs varam vai nu virzīties vai nevirzīties. Mēs esam gatavi divpusējām sarunām, mēs esam gatavi trīspusējām sarunām, mēs esam gatavi četru partiju formātā runāt vai piecu partiju formātā runāt. Un šī gatavība ir tas, ko progresīvie signalizē un saka. Un, protams, mēs saprotam, ka pēc vienām sarunām nu, šovakar jau nekas nemainīsies. Un tāpēc mēs esam gatavi izlēmīgi kaut vai katru dienu runāt. Un, jo tomēr sabiedrībai ir tiesības zināt, tiesības saprast par visiem procesiem, pietiekoši caurspīdīgā veidā, un politiķiem jābūt spējīgiem atbildēt.